Re, viss ēters ir te! Šodien Igaunijā pieņemts lēmums uz ārējās robežas būvēt žogu 90 km garumā. Tikmēr Latvijā žoga būvniecība uz Latvijas-Krievijas robežas jau pāris mēnešu rit pilnā sparā. Vairāk kilometru garumā izbūvēts pirmais posms. Žogs būs viens no kompleksajiem risinājumiem, kā sargāt robežu un mazināt nelegālo imigrantu iekļūšanu Eiropā. Šogad par nelikumīgu robežu šķērsošanu kopumā aizturēti 15 Vietnamas pilsoņi un 4 personu pārvietotāji. Aizturēšana notika arī vakar. Ar Liepnas pagastā. Robežjoslas ierīkošana, infrastruktūras modernizēšanai un žogu izbūvē plānots ieguldīt vairāk nekā 17 miljonus eiro bez PVN, bet kā šobrīd izskatās jau paveiktais, ziņo Lāsma Zute. Šis ir pirmais posms uz Latvijas-Krievijas robežas, kur izvietots žogs. Tāds lūk viņš izskatās vairāk kilometru garumā, 2 metru augsts ar dzeloņstieplēm un kā pārbaudām pietiekoši izturīgs. Darbs pie žoga izbūves sācies jau pagājušā gada nogalē. Žogs šajā posmā izbūvēts pilnībā, lai gan robežjoslas ierīkošana vēl nav pabeigta. Šeit būs tālāk arī pēda josla, kas atstāja šķērsošanas pazīmes. Arī patruļai zonu patruļai ar suni. Kopumā Latvijā ar Krieviju ir 276 km gara robežjosla. Uz tās pa posmiem žoga garums sasniegs 90 km. Paralēli dažādās robežu apsardzības vietās notiek darbs pie žoga izbūves, robežjoslas sakārtošanas un paplašināšanas līdz 12 metriem. Protams, ka tas atvieglo gan robežsargu darbu, gan arī attur pārkāpējs no nelikumīgas valsts robežu šķērsošanas. Žoga būvniecība Latvijā ir nebijis notikums gan pašiem robežas sargiem, gan sabiedrībai kopumā. Jautājot pie robežā dzīvojošajiem, dažas māc šaubas, vai tiešām žogs būs efektīvs veids, kā apturēt nelegālo imigrantu plūsmu. Naudas izšķiršana, es te saku. Varēju tāpat visu to plūsmu atregulēt. Es gribētu visīsi bez visā žoga. Šobrīd gan runājot ar iedzīvotājiem, vairāk ir dzirdams atbalsts žoga būvniecībai. Viņš ir nepieciešams, un tomēr mūsu drošība un viss tas ir vajadzīgs. Būtu labi, es domāju. Jā, mazāk ieplūstu šeit migranti. Tas jūs prāt varētu palīdzēt? Es domāju, jā. Arī Vita un Valdis no Baltinos novada vairāk par žoga būvniecību nekā pret. Viņu prāt ir jābūt pastiprinātai kontrolē, lai migrantu plūsma mazinātos. Sešķi par slimībām ļoti bail, ka neievazā kādas slimības, jo mums jau droši vien nav līdzekļi, lai viņus pārbaudītu veselības mums aprūpē arī ļoti zemā līmenī. Paši jau nevaram neko dabūt normāli, nu kur tā vēl? Ļoti bail no vīrusiem. Žoga ierīkošana uz robežas sabiedrībā ir radījusi ažiotāžu, tomēr, kā skaidro robežsardzes pārstāvis Ivars Ruskulis, žogs ir tikai viens no līdzekļiem, kādā veidā tiek pamazām sakārtota robežjoslas infrastruktūra un tiek uzlabots robežsargu ikdienas darbs. Robežjoslas iekārtošanu plānots turpināt līdz 2019. Gadam. Ir darāms diezgan daudz, gan vēl purvā ir plāni, un kas ir jāizdara. Arī pārējais robežas posms šeit ir jūs redzat, kas vislabāk uz šo brīdi izbūvētais posms. Jāteic žogs, lai gan izskatās interesanti un iespējams vairumam būtu tīkams apskates objekts, tomēr plašākai sabiedrībai diemžēl nav pieejams. Piekļuve šeit atļauta vien robežas sargiem. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.